Šodien Madonā kopumā pulcējot 150 sportistus no Latvijas, Lietuvas un Igaunijas noris sacensības rollerslēpošanā. Un kā atzina paši dalībnieki, šodien sajūtu jo īpašāku padara tas, ka šīs ir pirmās šāda veida sacensības Baltijas valstīs pēc ārkārtējās situācijas izbeigšanas. Fiziskās vietas, kas sāp klauši, pārāk daudz elpoju. Trasties gan labi, tikai daži, ka smilts bija, tāpēc arī nokast. Izdarīju visu, ko bija plānojis. Nāk 46. Karlīnišs. Mums jau īstenībā paveicās ar to, ka mums tās starpsezona bija no ziemas, tā kā, kuras nebija kā uz vasaru, ja, un šajā aprīļa pandēmijas laikā saucamajā atpūta vairāk bija un gatavošanās jau nākamajai sezonai. Tā kā sacensību nebija un neko tas beigi neietekmē. Ja tas būtu bijis kaut kādā ziemā vai tagad sāktos, tad tas noteikti būtu jāmēģina savādāk plānot šie treniņi. Starp sacensību dalībniekiem arī madoniete Linda Kaparkalēja un viņas brālis, viens no vadošajiem Latvijas jaunās paaudzes distanču slēpotājiem Lauris Kaparkalējs, kurš arī šoreiz uzstādījis pārliecinošu rezultātu. Trase ir ļoti interesanta un ir arī ļoti karsts laiks, konkurenti ir tīri stipri. Un manuprāt, viss izšķirsies arī tajā, kā tiks veikts starts fināla braucienos un kā lietas notiks. Kurš kurā vietā uzskries varbūt nedaudz ātrāk un trase varētu būt ļoti interesanta. Gāja labi, jutos arī diezgan labi. Kalnā, manuprāt, ļoti labi uzstrādāju. No kalniem arī ar kājām ļoti strādāju labi. Un es domāju, ka arī pusfināls un fināls ies labi. Par abu jauniešu nākotnes panākumiem pārliecināts ir arī viņu treneris Dainis Vuškāns. RTV ziņām atklājot, ka viņa prāsta ar perspektīvākajiem sportistiem noteikti minami arī šī abi vārdi. Par Lauri Kaparkalēju, ko varētu dzirdēt. Nu, par Raimo Vigantu jūs esat daudz dzirdējuši, ja? Tā kā viņš arī, teiksim, tas ceļš viņam ir, kā teikt, augšupējot. Mačs ir no kvalifikācijas ziemā arī pusfināla pirmās sasāks Lauri Hormas. Vēl viņa māsa qualification the semifinal stage the first ladies ja viņai viss izdosies, viņa arī pasējoties pamanīt viņu. Lai arī treniņi ārkārtējās situācijas laikā turpinājās, kā uzsver sportisti, sacensības nepieciešamas, lai izjustu sportisko garu, konkurenci un azartu. Treniņos, kad taisu intervālus, jeb ātros treniņus, jau jūtu, ka ir nedaudz savādāk, jo ilgu laiku nav skrietis šāda veida treniņa un sacensības noteikti pietrūkst. Tāpēc, kad tika publicēts, ka notiks šāda veida sacensības, uzreiz pieteicos. Kas tev bija šis laiks, šī ārkārtējā situācija visa? Nu, protams, grūtāk piespēsties pašai iet treniņam, jo nu, nav ar treneri un tā. Bet, nu, jā, pabraukāju viena paci, patrenējos un kopumā, manuprāt, labi atsākta sezona. Jāpiebilst, ka šīs sacensības ir kā savu veidu iesildīšanās pirms pasaules kausa rollerslēpošanā, kurš sāksies augusta beigās Igaunijā, tad turpināsies šeit Madonā, bet noslēgsies rudenī ar posmiem Krievijā un Ķīnā. Ramons Zariņelvis, Cāzars, Vidzemes televīzija.